Aizputs novada apriķu muižā atrodas viena no mazākajām lauku skolām, kā arī viens no sirsnīgākajiem un viesmīlīgākajiem muzejiem Latvijā. Senajā muižā, kur mājo baltā dāma, arī varena rūķu saime, tverama īpaša aura, īpašas dvēseles vibrācijas. Svētdien 16. aprīlī 2021:30 aizputs televīzijas raidījumā Latvijas stāsti personības tiksimies ar apriķu muižas labo sajūtu veidotāju, skolotāju un muzeja vadītāju Ainu Cērmani.